Jau kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā pirmajām dienām Latvijas iestādes un iedzīvotāji izrādījuši īpašu solidaritātu un atbalstu kara bēgļiem, nodrošinot pajumti, pārtiku, apģērbu un darbu. Taču bez materiālām vajadzībām cilvēkiem nepieciešama arī kultūra un iespēja īstenot savu radošumu. Tādēļ šodien Rīgā sāk darboties īpaša vieta, kurai dots nosaukums viesistaba radošās tikšanās. Centra atklāšanā paviesojās arī kolēģis Ģirds Virbulis. Ēka Vecrīgā, Amatu ielā 4, ukraiņu bēgļiem nav sveša. Tajā atrodas Rīgas atbalsta centrs Ukrainas iedzīvotājiem, kur bēgļi var saņemt palīdzību, informāciju, nokārtot dažādas formalitātes saistībā ar mājokli, darbu, sociālo palīdzību, uzturēšanās atļaujām. Un augšējā stāvā, gluži kā Maslova piramīdes spicē, no šodienas var īstenot arī savas radošās ieceres, kultūras un izglītošanās pasākumus. Šeit biedrība Tavi draugi šodien atver radošo centru ukraiņiem. Palīdzības sniegšana vairs nebūs saistīta tikai ar lietām, kurām var ar roku pieskarties, bet visam tam, ko varbūt ir grūti aprakstīt, bet kas veido mūs par cilvēkiem. Radošajā centrā jau ierīkota klase, kur notiek valodu nodarbības, taču tuvākajā nākotnē šeit tiks rīkoti arī ukraiņu kino vakari, koncerti, ekskursijas, rokdarbu nodarbības, joga, zīmēšana un daudz kas cits. Turklāt pašu ukraiņu spēkiem. Pateicoties biedrībai Tavi draugi, mums ukraiņiem tagad ir iespēja realizēt arī savas radošās ieceres šeit Latvijā. Tās pašas dejas, mūzika, kas ļauj justies kā daļā no kultūras dzīves. Šeit katrs aicināts ar savām idejām un mēģināsim tās iemiesot dzīvē. Es esmu ļoti laimīgs, ka ir šāda vieta, kur ukraiņi var saglabāt saikni ar savu kultūru un turpināt to kopt. Tas ļauj viņiem arī svešumā turpināt justies kā ukraiņiem un vienlaikus palīdz arī integrēties Latvijas kultūras telpā. Par centra atklāšanu priecājās arī pianists Andrejs Osokins, kurš jau otro gadu rīko Ukrainai veltītu mūzikas festivālu. Šīs vietas ir iespēja socializēties un iespēja aizmirst par traumām. Būtībā kultūra var gan mudināt lieliem darbiem, gan iedvesmot, gan dziedināt, un tajā veidā tā ir terapeitiskā funkcija, un man liekas, ka tieši ukraiņu cilvēkiem tagad tā ir ļoti vajadzīga. Viesistabā radošā tikšanās ar savām idejām aicināti ne tikai ukraiņi, bet arī latvieši un jebkuru citu tautību pārstāvji, kuriem ir idejas kopīgiem kultūras un socializēšanās projektiem. Interesanti aicināti sazināties ar biedrību Tavi draugi caur sociālo tīklu kontiem vai pa e-pastu viesistaba@tavidraugi.lv. Ģirds Zvirbulis, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.